Šonedēļ Vidzemes pusē skolu jaunieši gatavojas Vidzemes reģiona turnīram teātra sportā. Šajā turnīra augstāko novērtējumu un ceļazīmi uz republikas sacensībām iegūst tie, kuri vismeisterīgāk pratīs apvienot sportisko veiklību ar aktieriskajām dotībām. Ko sevi ietver šis jēdziens, kas savieno šķietami tik dažādās lietas? Teātra sports jau kā paši tie divi vārdi liecina ir sastāv no divām daļām. Ir teātris, tātad aktieri kaut ko tēlo, un ir sports, viņi sacenšas tā kā tās komandas savā starpā. Un varbūt no parasta teātra tas atšķirās ar to, ka netiek iemācītas gatavas lomas, lūgas un tādi teksti, bet aktieri apgūst spēļu pamatprincipus un tad kāpjus skatuves un vienkārši skatītāju ierosmes vadīti spēlē nesagatavotas ainiņas. Bez fiziskajām aktivitātēm teātra sports veicina arī personības atraisīšanos un māca būt pārliecinātam par sevi. Viņi nu, kļūst brīvāki, atvērtāki un viņi arī klasē, es domāju, nebaidās izteikt savu viedokli un arī, man liekas, tādās dzīves situācijās, ja viņam tāda pagadās varbūt kuteklīga, viņš izies cauri, man liekas, atrodot tādu foršu risinājumu un pozitīvu to risinājumu. Man patīk, ka šitien var izpausties radoši un pa visādiem turnīriem braukt, un arī šitien arī, tas arī dzīvē noder, jo tu izvairies no kaut kādām tādām situācijām, kaut kādām dīvainām un tā. Man patīk tāda spēle, kur ir viena aktiera teātris pie mani. Tā kā tas aktieris var iejusties vairākos tēlos, kādos vien viņš pats var, grib un var spēlēt, ja ko, ko pats grib, tas tā kā arī ļoti interesanti. Arī pašās skulptūrās, kur mēs spēlējam, kur arī var sajust, ko cits dara, tā kā komandas darbs, jā. Un tad vienu, nu, kopā veido vienu tēlu. Inese Zīle teātra sporta kustību Madonā aizsākusi pirms 10 gadiem, tāpēc tagad ir īpašs gandarījums, ka kustība gājusi plašumā. Pirms lielajām republikas sacensībām, kas notiks Iecavā, teātra sporta entuziasti aktīvi gatavojas reģionālajām skatēm, kurās dalībnieki tiks vērtēti dažādās vecuma grupās. Tāpat kā dejotāji ansambļi un koristi gatavojas, tad mums ir novada skate, un pēc nedēļas 8. martā mums ir Vidzemes reģiona skate, kurai mēs gatavojamies atkal teātra sporta turnīrs. Un marta beigās ir republikas turnīrs, uz kuru sabrauc vislabākie improvizatori no visas Latvijas. Un tāpēc gatavošanās, kā jau vienmēr pirms visām skatēm, ir ļoti raita, čakla, intensīva, visiem atrodas laikstam. Un jāiemācās vidusskolniekiem ir pāri 20 spēles, kurās viņi improvizēs, jāizpilda tie noteikumi, un mazākām klasītēm ir mazāk spēlītes jāapgūst. To, ka teātra sports aizrauj gan lielus, gan mazus, apliecina kuplais dalībnieku skaits. Citam tā ir iespēja īstenot sapni būt uz skatuves, citam pārvarēt iekšējo nedrošību, bet vēl kādam vienkārši būt savējo vidū. Nu, principā tā ir iespēja attīstīt savu brīvību, uzvedības brīvību un jebkurā situācijā atrast kādu iespēju risināt to, manuprāt, tā tas ir. Man pirmām kārtām patīk atmosfēra, kas te valda, tāda draudzīga, tieši radīt jauniešiem. Manuprāt, improvizācijas teātris ir lieliska iespēja atklāt sevi, uzlabot sevi un vienkārši izpausties. Dziedātāja Linda Līn uz skatuves baltā skaistā kleitā. 1, 2, 3, 4, 5. Tā ir ļoti skaista.